Šā gada sākumā pēc 6 mēnešu darba amatu pameta līdzinājais izglītības un zinātnes ministrijas sporta departamenta vadītājs Vladimirs Šteinbergs. Pavasarī tika izsludināts konkurss uz vakanto vietu, kur pieteicās 17 pretendentu. 2 mēnešu laikā komisija nevienu neatzina par labu esam vadītāju amatam un konkurss beidzās bez rezultāta. Uzreiz pēc tam ministrija izsludināja vēl vienu konkursu un 10 dienu laikā konkursā uzvarēja Pludmales volejbolists Aleksandrs Samoilovs. Vienam no pirmā konkursa pretendentiem Mārtiņam Pavlovskim tas radīja aizdomas. Ja 4. Jūlijas bija otrā konkursa termiņš, kā departamenta vadītāju var izraudzīties 5 dienu laikā? Tā liekas jautājums un pagaidiet. Vai kandidāts tiešām atbilst tam visam, kas tur ir vajadzīgs, un viņš ir izdarījis visu to, ko darīja visi citi. Un arī jautājums par tiem pašiem, ko viņi ziņās palaid par tiem 13 pretendentiem. Ja viņi visi tā kā tika atlasīti, ka viņi visi ir apskatāmi, tad pa kuru laiku viņi izgāja viņu cauri. Šaubas par procesa caurspīdīgumu radušās arī Aivaram Platonovam, kurš uz vadītāju vietu pretendēja abos konkursos. Es nespēju iedomāties, kā 3 darba dienās var izvērtēt 13 kandidātus, iepazīties ar viņu CV, pārbaudīt, lai tie ir patiesi, jo tur ir diezgan plašs. Tas prasības saraksts bija ļoti garš. Tur bija jāaizpilda neskaitāmas prasības attiecībā uz darba pieredzi, gan darbs vadošā amatā, darbs pašvaldībās vai sadarbība ar pašvaldībām, darbs pie normatīvu aktu izstrādes, kur tad rodās jautājumi, vai arī izvēlētajiem kandidātam ir visa šī pieredze, kā tas tika pārbaudīts. Izglītības un zinātnes ministrija skaidro, ka jau konkursa laikā visi 13 pretendenti tika izskatīti. Tika vērtēta profesionālā pieredze sporta nozarē, kā kandidāti ir organizējuši starptautiski nozīmīgus pasākumus vai nepieciešamā izglītība. Viņam jau bija jāiesniedz pieteikums kopā ar strateģisko redzējumu, laba reputācija. Skaitot, vērtējot punktus, uzklausot kandidātus, komisija nonāca pie šādas slēdzienas, ka Samoilo kungs ir vislabākais un atbilstošākais. Arī pats Aleksandrs Samoilovs uzskata, ka ir pietiekami kompetents amatam. Viņam ir 4 augstākās izglītības, viņš komandai ir organizējis visus braucienus, sadarbojoties ar sponsoriem un dažādām institūcijām. Praktiski visi sporta jomas esmu bijis iesaistījies un es pārzinu, un kas ir man ļoti liels plus. Ņemot spriežot, kāda vispār iepriekšējā situācijā bija, ka esam sportisti. Sporta departamenta vadītājiem ir vajadzīga arī piekļuva valsts noslēpumam. Samoilovam pieder akcijas 2 Krievijas uzņēmumos. Vairāk pa 15 gadus es viņus turu, un līdz vēl visiem notikumiem, kā notiek līdz karam. Un vienkārši sākoties kara darbam, viss tika sasaldēts, un es vienkārši nevaru nekādīgi rīkoties. Es labprāt visu pārdotu un visu, bet es to nevaru tīri tehniski izdarīt. Ministrija to nekomentē, bet uzskata, ka Samoilovs pielaidi valsts noslēpumam saņems. Savukārt par iespējamiem pārkāpumiem konkursā viens no pretendentiem plāno vērsties arī tiesību sargājošajās iestādēs. Aleksandrs Trauma, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.